Re, viss ēters ir te! Jau vairākus mēnešus tieši slimnīcas reģionos, tāpat kā valsts klīniskajās universitātes slimnīcās, tiek koncentrēta Covid pacientu ārstēšana. Tādējādi tās ir spiestas ierobežot dažādu citu pamatpakalpojumu sniegšanu. Jēkabpils reģionālajā slimnīcā līdzās ikdienas darbām tiek veikta arī vērienīga rekonstrukcija, pārbūvējot intensīvās terapijas un reanimācijas nodaļu. Par dažādām aktualitātēm mēs izstājāsim slimnīcas valdes locekli Renāru Putniņu. Labrīt! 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 Sāksim tiešām ar šo nerimstošo Covid tēmu aktualitāti, kas arī noteikti skar jūsu slimnīcu. Kā tā tiek galā ar pacientu ārstēšanu? Kā vispār ir ar tiem apjomiem, ar ko jūs saskaraties ikdienā? Un vai spējat arī tikt galā ar pacientu pieplūdumu? Jā, uz doto mirkli mēs viennozīmīgi spējam tikt galā ar pacientu pieplūdumu. Līdz šim esam ar lielākajām mazākām sekmēm tikuši galā un mūsu darbinieki, protams, tas ir liela pateicība mūsu ārstiem un māsām, kas cīnās un kas stāv tajā pirmajā frontē un šos pacientus saņem un viņus arī ārstē. Bet uz doto mirkli jāsaka, ka tas apjoms slimnīcā krītās, vismaz reģionālajā slimnīcā pie mums un tā kā pagaidām nekādu apdraudējumu no mūsu puses es neredzu. Pēc skaidriem iezīmiet, cik ir šo slimnieku un teiksim, kādu daļu no noslodzes tas aizņem? Uz doto mirkli tie 30, vairāk kā 30 cilvēki, tai skaitā arī tie, kas ir intensīvajā palātā, protams, ar šo pēdējo Covid, kas ir to nevis iepriekšējo Covid vilni, bija to, ka viņi bija smagāki šie pacienti, kas nāca iekšā tieši intensīvajā terapijā un reanimācijā, kas slika šo slogu tieši uz reanimāciju virsū. Tā bija tāds lielākā problēma, jo Jēkabpils ir orientējusies uz to, ka mums ir 80 Covid gults iespējams atvērt un visas 80 vēl nav bijušas pilnas, bet ir bijis tā, ka mēs zaudējam šo kapacitāti tieši iekšā reanimācijas, jo šie pacienti kļuva smagāk un līdz ar to reanimāciju vietas vajadzēja vairāk, kā rādīja statistika. No visiem pacientiem apmēram 20% bija ļoti smagi pacienti, kas bija jāievieto reanimācijā. Un ja mums ir 80 pacienti, tad nav grūti izrēķināt, cik vajadzētu reanimācijas vietas. Tas 16 reanimācijas vietas tikai Covid pacientam, nerunājot par pārējiem pacientiem, kas ikdien arī mums noslogo reanimāciju. Tāpēc šī kapacitāte bija obligāti jāceļ. Jā, šobrīd tātad ap 30 slimniekiem slimnīca ārstējas no Covid. Kā ar vakcinēto un nevakcinēto pacientu proporciju? Vēl joprojām mēs redzam pārliecinošu pārsvaru tiem pacientiem, kuri ir nevakcinēti. Jebkurā gadā lielākais pacientu skaits, kas nav vakcinēti, tie ir mūsu slimnīcā. Un reanimācijā pārsvarā tie ir apmēram 90% tie, kas nav vakcinēti, kas nonāk reanimācijā. Vēl jūs pievērtāt, kāda ir jūsu slimnīcas pieredze ar valsts finansējumu saņemšanu par Covid laika ārstniecības izdevumiem, jo mēs ar slimnīcas biedrības vadītāju Jevgeņu Kalēju vairāk kārt esam runājuši šī gada laikā šeit studijā, kur viņš ir norādījis, ka tiešām slimnīcām veidojas lieli parādi, tāpēc, ka no valsts finansējums nav saņemts, valsts puse norāda, ka nav pietiekama dokumentācija iesniegt, lai varētu šo naudu izmaksāt. Kā jūs pieredze, ko saka par šo? Jāsaka, godīgi, mūsu pieredze ļoti laba, jo tiešām ir tā, ka šo naudu uzreiz nedod, viņa dod pēc kāda laika, apmēram līdz 2 mēnešiem, bet mēs to esam bijuši tam gatavi, ar to rēķinājušies, un uz doto mirku mēs praktiski no Finanšu ministrijas un no Veselības ministrijas esam saņēmuši lielāko daļu šī finansējumu, un nejūtamies kaut kādā veidā apdalīti no valdības puses. Mēs arī jāatzīmē to, ka arī Finanšu ministrija mums tā kā uzteica mūsu darbu tieši ar šo finanšu izmantošanu un arī mūsu mērķu izvirzīšanu, jo mēs esam gandrīz vienīgā slimnīca, kas ir izvirzītos mērķus izpildījis šajā gadā. Mums neviens darbs nav jāpārceļ uz nākošo gadu vai jāiet speciāls ministra kabinetu un jālūdz, lai kaut kādu no mūsu darbiem tiektu pārcelt uz nākošo gadu. Mēs esam visu izdarījuši. Skaidrs, ka samazinoties Covid pacientiem, var slimnīcas atkal jau pie tāda normālāka darba režīma atgriezties. Kā pat labāk ir kāda situācija ar citu slimību ārstēšanu, ar cita profila slimnieku ārstēšanu pie jums? Praktiski mēs esam ārši taļā visus pakalpojumus, kas ir bijuši līdz šim. Vienīgā problēma iekš tā, ka šī cilvēka resursa trūkums un jāsaprot to, ka
palielinot reanimācijas nodaļas un intensīvās terapijas nodaļas pacientu skaitam palielinoties, tiek noslogot mūsu anesteziologi, reanimatologi. Un šī tā vājākā puse, viena no vājākajām pusēm visā valstī, jo šo ārstu mēs zinām, ka šie ārsti tā kā klejojošās cilts, ja var teikt, viņi klejo no vienas slimnīcas dežūras uz otru slimnīcas dežūru, un šādi visu laiku tika lāpīts šīs anesteziloģijas dienests visā valstī. Un ja mums palielinā šie pacienti tieši reanimācijā, tas nozīmē to, ka mums jāpalielina arī anesteziologu skaits šajā reanimācijā. Un tas apdraud atkal savukārt plānveida operāciju skaitu, jo mēs nespējam nodrošināt ar to anesteziologu skaitu visas pilnā apjomā plānveida operācijas. Līdz ar to tad veidojas nedaudz garākas rindas uz operācijām un varbūt tik kāda diena, ka mēs plānveida operācijas neoperējam, jo mums nav pieejami šie anesteziologi, jo mums primāri jānodrošina šie smagie pacienti, kas ir reanimācijā. Jā, nu viens ir cilvēku resursu trūkums, tādēļ, ka vienkārši ir nepietiekami daudz mediķu, bet otrs, par ko šobrīd arī pasaulē ceļ trauksmi, ka daudz mediķu varētu atkal izkrist no darba, inficējoties ar Covidu, jo īpaši bažas ir par šo jauno Omikronu variantu, un tāpēc arī mediķi tiek modināti pēc iespējas ātrāk balstu vakcīnu saņemt. Kā šobrīd ir ar vakcinācijas aptveri, tieši ar balstu vakcīnu aptveri jūsu slimnīcā, un kā ir ar mediķiem, kuri strādā un kuri slimo? Nu, pēc šī valdības mudinājuma, ka bija šis rīkojums, ka nevarēs turpināt šo darbu, savus darba pienākumus, ja nebūs pilnībā izvakcinētas kurs. Pēc šī, protams, tas pamudinājums lika mūsu darbiniekiem, ne mediķiem, tieši darbiniekiem vairāk novakcinēties, un mēs praktiski varbūt uz viens rokas pirkstiem var saskaitīt, kādu no darbiniekiem zaudējām. Tieši visi mediķi mums ir novakcinēti, jā, ka pilnīgi 100%, un ņemot arā to, ka varbūt šo otro vakcīnu nav tik sen saņēmuši, pagaidām šī balsta vakcīna viņiem vēl nav vajadzīga, bet mēs esam gatavi, protams, arī tā, ka būs vajadzīgi saņemt balsta vakcīnu, to arī izdarīt un saņemt. Konkrēti es esmu saņēmis gan abas vakcīnas un pavisam nesen ar visām abām vakcinācijas reizēm esmu saslimis, pārslimojoties gan viegli šo Covidu, tā kā man balsta vakcīna maz nav vajadzīga, jo es esmu pārslimojis trešo reizi. Trešajā reizē, kad bija balsta vakcīna, jābūt, es biju apslimis ar Covidu. Nu, redz, kā ar savu personisko pieredzi arī vēl stāst. Putnīkungs, vēl par to lielo darbu, kas slimnīcā ir paveikts, par rekonstrukciju vēlamies vaicāt. Kā saprot, pilnībā pārbūvēta ir slimnīcas intensīvās terapijas reanimācijas nodaļa. Kas tad tieši tagad tur ir izdarīts, kā tas uz pacientu iespējām atsauksies? Ko tagad varēsit darīt vairāk, ātrāk varbūt vai kvalitatīvāk? Jā, ir jāsaka tas, ka tas bija mums ļoti liels izaicinājums, jo nepilnā pusgada laikā, nepilno 6 mēnešos, mums bija pilnībā jāizremontē pilnīgi jauna reanimācija, kur bija jāizjauc vecā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs šajā laikā likvidējam esošu slimnīcā reanimāciju, kurā bija 6 gultas, un jāpārceļ uz citu nodaļu bija. Tas nozīmē, ka mūsu darbiniekiem, diemžēl, bija spiestākos apstākļos jāstrādā, bet paldies viņiem, ka viņi to ir izdarījuši un tikuši ar to galā. Un tagad mums ir 15 gultu, pa 9 gultām vairāk reanimācija, 15 gultu moderna reanimācija, kas atbilst visiem pasaules standartiem. Un es nebaidīšos teikt, ka šī ir uz doto mirkli labākā reanimācija Republikā. No ko, jo prieks? Tur tika izmanto. Jā, prieks par to tiešām. Turpināsies darbi arī nākamajā gadā, vai tā, tas attīstības posms slimnīcē, infrastruktūras uzlabošana, vai teikt, ir pašlaik nopaļots, pabeigts? Nē, protams, nē. Es gribu teikt, es ļoti ceru, ka mums Jēkabpilī nebūs tā kā Rīga, un nekad nebūs uzcelta. Mēs redzam šo kopējo ainu valdē, redzam, ka tuvāko 3 gadu laikā mēs varētu šo infrastruktūru pilnībā pabeigt, lai šī būtu pilnvērtīga moderna slimnīca. Un uz doto mirkli, kas saistās ar Covid, jā, reanimācija pabeigta. Mums iet paralēli vēl ERAF finansētie projekti, kuri ietvaros mēs uzlabojam gan uzņemšanas nodaļu, pilnībā pārremontējam un pilnībā rekonstruējam poliklīnikas telpas. Tā kā mums ir pilnīgi ar Covid finansējumu, mēs esam atjaunojuši reanimāciju, mēs esam atjaunojuši dializes kabinetu pilnīgi ar 4 gultām un arī esam slimnīcas aptieku pilnībā atjaunojuši. Līdz ar to tas šī Covid finansējums Jēkabpils slimnīcē deva ļoti lielu atspēdu.
Nu ko, lai cik svaigas un modernas un izremontētas būtu jaunās nodaļas, mēs tomēr novēlēsim, lai tas pēc iespējas mazāk piepildās tajā ziņā, ka cilvēki pēc iespējas mazāk slimo un lai mierīgs arī svaigas cēliens Jēkabpils slimnīcā. Paldies. Paldies par sarunu. Paldies, jums arī labu. Tātad ziņas no Jēkabpils ar reģionālās slimnīcas valdes locekli Renāru Pūtu.